Hei, sveiks Ikšķils novada jaunieti! Ir noslēgusies politikas indeksa aprēķināšana Ikšķils novadā. Izklausās sarežģīti, tomēr viss ir pavisam vienkārši un pats galvenais – rezultatīvi. Tātad, no augusta tika veikta jauniešu anketēšana, kā rezultātā vairāk nekā 300 jaunieši ir izteikuši viedokli – maleči. Izdalīts vairāk nekā 200 runā skaļāk nozīmītas, kuras apliecina, ka esi izteicis viedokli. Un tad oktobrī norisinājās radošais seminārs – ideāli Ikšķila superīgam jaunietim. Seminārā piedalījās 20 jaunieši, kuri radīja 4 jauniešu profils un ideālās Ikšķils kartas. Tas vēl nav viss. Novembrī notika pasākums Kafija ar politiķiem, kura laikā Ikšķils novada politiķi ar aktīvākajiem jauniešiem diskutēja par brīvā laika pavadīšanu, nodarbinātību, līdzdalību, vidi un izglītību Ikšķils novadā. Tika saņemt neskaitām ieteikumu un viedokļu par uzlabojumiem Ikšķils novadā. Rezultāts? Noskaidrots jaunatnes politikas indeks Ikšķils novadā, apzināts jauniešu prioritātes – nodarbinātība, brīvprātīgais darbs, izglītība, brīvais laiks, vide un iegūts pamats attīstības stratēģijai. Paldies tev, ka biji drosmīgs, atsaucies, piedalījies un izteicis savu viedokli. Turpinam komunicēt Twitterī @ikjaunieši un uzzini vairāk Ikšķils mājaslapā sadaļā jaunieši.